Re! Viss ēters ir te! Lielbritānijā mītošā latviešu fotogrāfa Reiņa Lismaņa darbus sākotnēji būtu grūti nosaukt par fotogrāfijām. Tas ir fotoglēznes, kas šeit, galerijā Look, ir eksponēts ar anglisku nosaukumu Arrangements. Vārdam arrangements var šie būt dažādie tulkojumi, kas var nozīmēt gan kaut kādu sarunātu darbību, norunu, gan dažādu lietu sakārtojumu, gan arī aranžējumu mūzikā, kur tiek veidot jauna partitūra, jaunu spēlētāju lokam, jo arī Reiņa darba lielā mērā ir par to, ka viņš ņem un kaut kādā veidā pārkārto savu iepriekšējo pieredzi un iepriekšējos darbus. Daži no darbiem Rīgā ir bijuši eksponēti pirms 5 gadiem, bet tagad modificēti un nokļuvuši šeit. Lismanim mākslā būtisks ir process. Šo darbu radīšanā izmantots fotopapīrs un printeru krāsa, bet tās nav vienīgās procesa sastāvdaļas. Reiņa praksē arī bieži ienāk dažādi sadzīves priekšmeti, kā piemēram arī vienā no attēliem ir redzams stikla tīrītājs, atsaucoties uz to, ka tā ir ierīce, kas tiek izmantota arī izstāžu veidošanas procesā, kaut vai mazgājot logus, piemēram, pirms izstādes atklāšanas galerijā, un viņš šos rīkus arī izmanto dažādi manipulējot ar krāsām savos darbos. Kā stāsta izstādes kuratora, daudziem no iepriekš radītajiem darbiem jauns saturs ir iedots pandēmijas laikā. Izstāde notiek Rīgas fotogrāfijas bienāles ietvaros, kuras vienojošais motīvs arī ar to ir saistīts – izolācija. Mēs tā kā nolēmām apskatīt šo te izolācijas, teiksim, fenomēnu vai izolācijas formu kā tādu, jo nu, izolācija jau nav nekas jauns. Jā. Tad viss pasākumi skata izolāciju kā vienu no, teiksim, vai šo te izolācijas to daudzveidību un dažādību kā fenomēnu. Šogad Rīgas fotogrāfijas bienāle notiek 4. Reizi. Tajā piedalās aptuveni 40 dalībnieki no Latvijas un ārvalstīm, ar kuru darbiem 3 mēnešu laikā varēs iepazīties 8 izstādēs un 10 izglītības pasākumos. Savukārt Reiņa Lismaņa izstāde galerijā Look būs skatāma līdz 4. Jūnijam. Jānis Lācis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.